Vispirms Jāņa Rimševiča telefons iezvanījās 11. Marta pēcpusdienā. Zvanītājs teica, ka esot no Google drošības dienesta. Jāņa telefons uzlausts. No interneta bankas notiekot darījumi, lai ieejot savā kontā un pārbaudot. Jānis atteicās. Pēc 20 minūtēm viņam zvanīja jau it kā no bankas. Teica, ka piesaistīta arī valsts policija. Un šis bija brīdis, kad krāpnieki salauza Jāņa šaubas. Viņi darbojās absolūti koordinēti. Tā viens, tā otrs. Es vienkārši nespēju domāt. Ne pa ko. Es pat pirmo dienu, otru dienu, es pat no darba neizbraucu. Un galvenais, ka viņi saka, tā, tu esi viens. Es saku, nu, es kabinētā sēžu, klāps, ejiet ārā, runājiet ar mums tur, jā, lai neviens nedzird, nevienam neko nesakiet. Zvanītāji viņam ieskaidroja, ka no uzlaustā konta nauda jāizņem un jāieliek jaunā kontā. Jānis devās uz banku un izņēma visu savu naudu. Atdeva to krāpniekam. Es pienāku, viņš man pasaka personu kodu, ko slepeno. Es atdodu jau šito te maisiņu un nu, viņš aiziet, aizbrauc. Tur jau viss bija pateicis, ka es pat stāstīju policistam, kādā apģerbā es būšu. Ei, kur viņš iet, un taksim atvarās vaļā durvis. Šis mirklis ir nofilmēts, jo vietā, kur tas notika, ir novērošanas kameras. Doma par ierakstu meklēšanu ienāca prātā Jurim Očuļskim, zvērinātam advokātam, kuru palīdzību Jānis lūdza. Advokātam saskaņa advokatūras likuma ir šīs tiesības vākt pierādījumus. Mašīnu identificējams arī šīs personas. Nu, faktiski šeit ir jāiztur šīs personas manā skatījumā, vismaz jāiegūst kaut kādas viņu liecības, viņu paskaidrojumi, ko viņi tur darījuši, kāds bija viņa mērķis, kurš viņiem ir devis uzdevumu kaut ko darīt, vai kur viņi likuši tālāk visu šīs te naudas summas un kartas. Iesniegumu policijā Jānis uzrakstīja 16. martā. Ir pagājis pusmēnesis. Akmenes policijas dārziņā, kā divu nedēļu laikā neviens nav uzskatījis par vajadzīgu no valsts policijas pēc krimināla procesa uzsākšanas izņemt kaut kādas video novērošanas kameru ierakstus. Valsts policijā šo lietu izmeklē Rīgas Austrumu pārvaldē, Latgales priekšpilsētā. Intervijas sniedz pa telefonu, jo izmeklētājs ir arī operatīvais darbinieks, kurš nevarot atklāt savu identitāti. Šis process saņems mūsu pārvalde nesen no citas valsts policijas struktūra vienības. Mums arī cietušajam, teiksim, šajā gadījumā nav jāstāsta, ko mēs darīsim, ko mēs plānojam darīt, ko mēs veiksim. Nekādā gadījumā nenodot savas bankas karšu datus, kredītkartes vai arī izņemt to skaidro naudu kaut kādiem, nosauksim, policijas darbiniekiem it kā. Jānis zaudējis ne tikai savu naudu. Paralēli, izmantojot viņa Smart ID, paņemti arī vairāki patēriņa kredīti. Viņš ir ģimenes vienīgais apgādnieks. Viens audzina divus bērnus, jo sieva mirusi no vēža. Un nu zaudējis visus uzkrājumus, par kuriem bija plānojis aizvest bērnus ceļojumā. Divi gadi mēs ārstējam mammu no vēža, viņa nomira. Pēc tam divi gadi, nu kur mēs brauksim, nekur. Principā, gandrīz 5 gadi mēs nekur neesam bijuši. Nu, plānos bija šogad moška kaut kur vismaz aizbrukt, bet nu, vēl kaut kādu plānu. Bet sakot, vēl naudu nu, sapelnīsim, it kā ēšanai pietiks. Protams, ka tur nekas daudz nesanāks, bet vot, ar tiem kredītiem, kā tur risināsies. Atgādināšu, ka vai katru nedēļu bankas brīdina klientus neuzķerties šādu krāpnieku zvaniem. Nekādā gadījumā neatklāt pieejas, kodus vai citu personīgu informāciju, jo principā visus darījumus krāpnieki veic ar paša cilvēka dotu piekļuvi. Šo lietu izmeklēšana nenorit raiti, jo trūkst pierādījumu. Taču tieši ar to šis gadījums atšķiras, jo abi krāpnieki sevi kamerās atrādījuši no visām iespējamām pusēm. Aiki Incēgars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.